No tā cietīs mūsu iedzīvotāji. Ne jau tas nav pašvaldību jautājums, tas ir iedzīvotāju jautājums. Es nezinu, ko vēl var izdarīt, nu tad, kad... Es vairs neteiktu par policiju. Lai gan saruna ir par skaitļiem, emocijas ņem virsroku, jo runa ir par naudas maku, no kura nākamgad nauda jāņem Latvijas pašvaldībām. Sarunas sākušās ar nokavēšanos, jo tikai tagad ir skaidrs par izmaiņām darba spēka nodokļos, kas tiešā veidā skar pašvaldības. Šobrīd Finanšu ministrija gatava piedāvāt valdībai, ka šīs reformas ietekme pašvaldībām tiek kompensēta pilnā apmērā. Uz pagājušās nedēļas beigām, kad arī koalīcijas partneri vienojās, gāja runa par 90,7 miljoniem. Tos mēs arī šobrīd piedāvājam pilnībā iekļaut pašvaldību finanšu izlīdzināšanas aprēķinā, daļu kā iedzīvotāju ienākumu nodokļu atgriežot un daļu iekļaujot kā valsts budžeta dotāciju. Taču ir skaidrs, ka nākamais atkal būs izdzīvošanas budžets. Valsts pārvaldes un pašvaldību komisija aicinās Finanšu ministriju paredzēt papildu finansējumu 100 miljonu eiro apmērā pašvaldību izlīdzināšanas fondā. Vai tas ir izglītības, vai tas ir sociāla funkcija, vai tas ir municipāla policija un tā tālāk interešu izglītība, ja? Visāda veida pabalste. Un šobrīd aicinājums, par ko mēs uzzinājam no Finanšu ministrijas, mēģināt samazināt tas funkcijas, tas absolūti nav pieņemams. Tas mēs sagaidām tikai, es negribu pateikt tādu frāzi, ka sociāla spriedze būs, bet mēs runājam par tiem 100 miljoniem, ka izdzīvošana summa pašvaldībām. To uzsver arī pašvaldību savienības priekšsēdis. Jau bijuši vairāki izdzīvošanas gadi, un šobrīd, kad jostu savalk arī valsts pārvalde, pašvaldībām savilkt vienkārši vairs nav ko. Tā ir noteikti krietna summa, kas ir vajadzīga, lai vismaz atgrieztu teritorijas pie iespējas pildīt tām uzliktos pienākumus ar likumu. Ir jābūt tai iespējai, kad cilvēki... var dzīvot un vēl joprojām dzīvo visā valsts teritorijā. Man liekas, tas ir galvenais uzdevums. Un saprast arī to, ka, ja teritorijā ir varbūt iedzīvotāju skaits samazinājies, tad varbūt šai teritorijai ir pat finansējums nepieciešams vairāk, vai tas jebkurš pakalpojums ar izmaksā dārgāk. Jau piekdien gaidāms nākamais neoficiālo sarunu rauns, un tādi būs vēl vairāki. Aiki Incivans, Milovs, Latvijas televīzija.